Sveicināti! Mani sauc Gustavs. Un es esmu Adele. Aicinām ciemos uz 2030. gadu. Mēs iejutīsimies dažādās nākotnes profesijās un pastāstīsim, ko katrā no tām dara un kas šo profesiju pārstāvjiem ir jāzina. Pēc tam uzdosim jautājumus un gaidīsim jūsu atbildes. Lai veicas! Iepazīsim izzūdošo sugu atjaunošanas speciālista darbu. Kāpēc šāda profesija ir vajadzīga? Pasaulē ir daudz dzīvnieku, kukaiņu, putnu, vaboļu, arī augu, koku, kas izzūd, kuru kļūst mazāk. Taču dabā viss ir vajadzīgi un vienlīdz svarīgi. Ja kāda suga iznīkst, tas rada problēmas kam citam. Piemēram, ja kāpās izzūd sūnas un ķērpji, no tām pazūd dzīvā radība. Ko dara izzūdušo sugu atjaunošanas speciālisti? Pēta dzīvās radības vai augus, kas izzūd, domā, kas jādara, lai tie varētu izdzīvot savā dabiskajā vidē un to kļūtu vairāk. Jautājums – kas jāzina un jāprot izzūdušo sugu atjaunošanas speciālista darbā? A. Jāpārzina daba, kādas dzīvās radības un augi ir uz mūsu planētas. B. Jāsaprot, kāpēc kāda suga iznīkst. C. Jāsaprot dzīvnieku un putnu valoda. D. Jāsaprot kopsakarības, piemēram, ja izraksts liels novadgrāvis un upē ir mazāk ūdens, kādas ietekmēs sugas, kas dzīvo upes krastos. Un E. Jāprot uzbūvēt helikopters, lai to varētu vadīt. Vai zini, kas ir zaļās enerģijas speciālists? Kāpēc šāda profesija ir vajadzīga? Pasaulē dabas bagātības nav neizsmeļamas. Mūžīgi nepietiks naftas, no kā ražot benzīnu, dabas gāzes, ko izmantot namu apkurināšanā, un no kā ražot elektrību. Vielas, ko ņemam no dabas dzīlēm un izmantojam savām vajadzībām, sauc par fosīlajiem resursiem. Tie dabā neatjaunojas. Tāpēc, lai mēs varētu braukt ar auto, dzīvot apkurināmos namos, ir jādomā, kā izmantot tos dabas resursus, kas dabā atjaunojas. Ko dara zaļās enerģijas speciālists? Pēta, kā atjaunojamos dabas resursus, piemēram, sauli, vēju, ūdeni, izmantot, lai radītu vielas vai iekārtas, ar ko apsildīt mājas, darbināt automašīnas, lidmašīnas un citus mehānismus. Jautājums – kas jāzina un jāprot zaļās enerģijas speciālista darbā? A. Jāzina fizika – kā rodas vēja, ūdens spēks. B. Jāprot noteikt laika prognozi, kādi būs laika apstākļi pēc nedēļas, mēneša. C. Jāprot strādāt komandā. D. Jāspēj radīt jaunas idejas un tās izskaidrot citiem. E. Jāzina, kā darbojas baterijas, vēja turbīnas un citi mehānismi. Tagad iepazīsim mākslīgo ķermeņa daļu ražotāju profesiju. Kāpēc šāda profesija ir vajadzīga? Gadās, ka cilvēki nokļūst avārijās vai saslimst, un tādēļ, diemžēl, zaudē kādu ķermeņa daļu. Citreiz tiek bojāts kāds no iekšējiem orgāniem. Lai cilvēks varētu pilnvērtīgi dzīvot un kustēties, ir nepieciešams šo neveselo ķermeņa daļu vai orgānu nomainīt pret citu. Ļoti iespējams, ka nākotnē laboratorijā būs iespējams mākslīgi izaudzēt cilvēku orgānus un ķermeņa daļas, piemēram, ausis, nieres un pat sirdis. Ko dara mākslīgo ķermeņa daļu ražotājs? Pēta, kā darbojas un kā izskatās cilvēka iekšējie orgāni un ķermeņa daļas, pārzina, kā tos radīt mākslīgi un pārvalda jaunākās tehnoloģijas savā jomā. Vēl šie speciālisti pēta, kā cilvēka organismā miedarbojas molekulas un šūnas, kā kustas chromosomas un notiek dažādi iekšēji procesi. Jautājums –
kas jāzina un jāprot mākslīgo ķermeņa daļu ražotāja darbā. A. Jāzina bioloģija, jāsaprot, kā cilvēka organismā darbojas molekulas, šūnas, vīrusi. B. Jāzina cilvēka anatomija, kā veidojas cilvēka ķermenis, kādi ir tā orgāni un kā tie darbojas. C. Jāprot veikt operācijas cilvēkiem. D. Jāzina, kā un kāpēc kustas kājas, rokas, galva. Un E. Jāpārzina, kādas zāles var nopirkt aptiekā. Vai zini, kas ir atmiņas ķirurgs? Kāpēc šāda profesija ir vajadzīga? Pateicoties zinātnes un tehnoloģiju attīstībai, ļoti iespējams tiks panākts, ka nākotnē datorā varēs redzēt, kas ir cilvēka prātā. Tas nozīmē, ka ar tehnoloģiju palīdzību varēs uzlabot cilvēka atmiņu un arī izdzēst negatīvas, sliktas atmiņas, kas traucē cilvēkam dzīvot. Iespējams, tā varētu ārstēt depresiju un citas garīgas saslimšanas. Ko dara atmiņas ķirurgi? Iedziļinās cilvēka apziņā. Tā kā informācijas plūsma, kas ikdienā nonāk pie katra cilvēka, kļūst aizvien lielāka, atmiņas ķirurgi spēj palielināt cilvēka atmiņu un neaktuālās atmiņas ierakstīt atsevišķos datu nesējos. Kaut ko tādu jums grūti iedomāties, vai ne? Jautājums. Kas jāzina un jāprot atmiņas ķirurga darbā? A. Jāprot veikt galvaskausa operācijas un izkalt galvaskausā caurumu. B. Jāprot nodziedāt šūpuļdziesmas, ko cilvēks dzirdējis bērnībā. C. Jāzina, kā smadzenēs darbojas molekulas, šūnas un neironi. D. Jāzina, kā darbojas dators un kā tiek uzkrāti dati. E. Jābūt lietas kursā par visu, kas notiek mākslas pasaulē. Tagad laiks iepazīties ar datu zinātnieka profesiju. Kāpēc šāda profesija būs vajadzīga? Ņemot vairāk, ka pasaulē ļoti strauji pieauga informācijas un datu apjoms, arvien vairāk ir nepieciešami dažādu nozaru datu analītiķi, kuri ar laiku pārtaps par datu zinātniekiem. Ko dara datu zinātnieki? Viņi pēta un meklē kopsakarības lielos datu apjomos, piemēram, nodrošinot iespēju veikalā katram cilvēkam piedāvāt tās preces, ko viņš parasti labprāt iegādājas. Jautājums. Kas jāzina un jāprot datu zinātnieka darbā? A. Jāzina matemātika. B. Jāprot apkopot skaitļus, tos analizēt un izdarīt secinājumus. C. Jāprot vadīt elektroautomobīli. D. Jāpārzina datu analīzes datora programmas. Un E. Jāprot labot mikroshēmas un datorus. Vai zini, kas ir atkritumu inženieris? Kāpēc šāda profesija būs vajadzīga? Visā pasaulē cilvēki katru gadu saražo vairāk nekā 1 miljardu kilogramu atkritumu. Lielāko daļu atkritumu vienkārši aprok zemē, taču tas ir izšķērdīgi un nav saudzīgi dabai. Tāpēc veidojas tā dēvētā aprites ekonomika, kad no atkritumiem ražo jaunas lietas vai arī atkritumus sadedzina un iegūst enerģiju.
Ko dara atkritumu inženieris? Šie speciālisti domā, kā videi nekaitīgā veidā pārstrādāt pēc iespējas vairāk atkritumu, iegūstot elektrību vai gāzi, un kā no atkritumiem radīt jaunas lietas, celtniecības, iepakojuma un citus materiālus. Jautājums: kas jāzina un jāprot atkritumu inženiera darbā? A. Jāzina, kā rodas enerģija, sadedzinot atkritumus. B. Jāzina, kādi materiāli, kas radīti no atkritumiem, nekaitē cilvēka veselībai. C. Jāprot sadarboties ar kolēģiem, kas palīdz radīt idejas, kādus produktus vai materiālus var izgatavot no pārstrādātajiem atkritumiem. D. Jāpārzina, kādus atkritumus drīkst uzreiz noglabāt zemē. E. Jāspēj atšķirt atkritumus, kuri jānodod pārstrādē un kuri jāšķiro. Vai zini, kas ir kosmosa gids? Kāpēc šāda profesija būs vajadzīga? Ceļošana kosmosā varētu kļūt ikdienišķa, un tur regulāri dosies turisti, kurus vajadzēs pavadīt zinošam cilvēkam – kosmosa gidam. Ko dara kosmosa gidi? Pavada turistus ekskursijā, uz Marsu un citām planētām, spēj izsmeļoši un interesanti pastāstīt par tām un citiem kosmosa objektiem. Jautājums: kas jāzina un jāprot kosmosa gida darbā? A. Jāprot pastāstīt par zvaigznēm un planētām. B. Jāprot vadīt kosmosa kuģi. C. Jāprot iedrošināt turistus izkāpt no gaisa kuģa. D. Jāspēj organizēt turistus, lai tie neizklīstu un klausītos gida stāstīto. Un E. Jāprot sazināties ar citplanētiešiem. Tagad iepazīsimies ar dronu pilota profesiju. Kāpēc šāda profesija būs vajadzīga? Attīstoties tehnoloģijām, droni kļūst par palīgiem, pārvietojot kravas, piekļūstot grūti aizsniedzamām vietām. Tāpat tie spējas glābt cilvēkus, kas kāpjot kalnos iekrituši aizās un darīt daudzus citus darbus. Ko dara dronu piloti? Vada dronus, spēj tos stūrēt vajadzīgajā virzienā, piekļūt dažāda izmēra objektiem un paveikt doto uzdevumu. Jautājums: kas jāzina un jāprot dronu pilota darbā? A. Jāprot vadīt helikopteru, lai pavadītu dronu. B. Jāpārzina matemātika, kā aprēķināt attālumus starp dažādiem objektiem. C. Jāprot lasīt geogrāfiskās kartes. D. Jābūt precīzam, lai spētu dot pareizas komandas dronam. E. Jāprot lekt ar izpletni. Vai zini, kas ir vecumdienu labklājības menedžeris? Kāpēc šāda profesija būs vajadzīga? Cilvēki dzīvo aizvien ilgāk, un veco cilvēku nākotnē kļūs arvien vairāk. Tāpēc vairāk vajadzēs preces un pakalpojums, kas piemēroti tieši veciem cilvēkiem. Daudzus darbus veiks roboti, piemēram, lasīs priekšā grāmatas, veiks asins analīzes, palīdzēs no sēdus stāvokļa piecelties kājās, uzkops māju. Ko dara vecumdienu labklājības menedžeris? Dod komandas robotiem, kā palīdzēt sirmgalviem piecelties, kā viņiem atgādināt, ka jāiedzer zāles, kā sameklēt tuvāko autobusa pieturu. Jautājums: kas jāzina un jāprot vecumdienu labklājības menedžera darbā? A. Jāzina veco cilvēku vajadzības. B. Jāspēj formulēt darba uzdevums robotu darbības programmētājam. C. Jāprot tamborēt un adīt. D.
jāspēj sadarboties ar ārstiem, sociālās aprūpes darbiniekiem. E. Jāprot no galvas skaitīt tautas dziesmas.